Created by Artworks. Otra séria. Šodien tālējam akadēmijam. Tās izskatās labi, būs cieta, ātra, slidīga. Tā kā? Visiem vienāda. Kas jums tur sievietes? Čau. Čau, boss. Tu, savām kājām. Čau. Patkā. Lēnām. Valds aizbrauc uz Jūrkalnu. Viņš nezina, ka motokrosu pirmā vietā, pēc tam ģimene. Pasties zvanī, man vispār nav ģimenes, tāpēc, ka man pirmā vietā motokrosu. Iesau vārdu sakritību. Alex f***** attiecību konsultāciju. Esam pie Reiņa Čudrāna. Izskatās no malas katala. Esmu ievest uguns kristībās un trasa diezgan iespaidīga. Un, jā, 50% Latvijas ātrākie braucēji ir šeit. Un, jā, brauksim un skatīsimies, kā, kas sanāk, kas nesanāk. Tā kā ar domu, ka būs mazāk šodien šeit cilvēki, jo tāpēc, ka pirmo reizi tajā trasē un atbrauc līdz viens džeksus iesācējs ir. Tā kā bija interesanti skat, ka piebrauc viņš pie trases un sāk košāt ātri košļiem uz stresu un viss tā tālāk. No. Mm-hmm.
Šodien, šodien ir reāls seks ar moci trasē. Trasa ir forša cieta, ar labiem lecieniem nekur negrimst iekšā. Vienīgais, jā, atbrauc. Hehehehe.